Kopš 2. Oktobra visā valstī meklēšanā izsludināta 3-gadīgā meitenīte Karīna un viņas māte Svetlana. Bērns bijis citas personas aizgādībā, sīkāka informācija netiek sniegta. Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija skaidro, ka iemesli bērnu izņemšanai no ģimenes var būt dažādi. Viens no tiem arī vecāku veselības stāvoklis. Tur ir ļoti daudz aspekti, kas ir jāvērtē. Mēs nedzīvojam vairs tajā vidē, tajā režīmā, kur, ja cilvēkam ir kādas īpašas vajadzības, tad viņš kaut kādā mērā tiek izolēts. Arī cilvēkam ar mentālas dabas problēmām, teiksim, vecākam, protams, ka viņam ir tiesības satikt savu bērnu, un tas ir nepieciešams arī bērna attīstībai. Krāslavas novada sociālā dienesta darbiniece Robežnieku pagastā, kur dzīvo sievietes vecāki, no plašākiem komentāriem atteicās. Šis pagasts ir pēdējā vieta, kur sieviete un bērns redzēti pēdējo reizi. Nē, es negribu nekādu interviju. Par pazudušo Ižiku ģimeni? Nē. Lai arī valstī 9 dienas pazudis 3-gadīgs bērns, komentārus par savu darbu un konkrētu rīcību nesniedz ne Rīgas, ne Daugavpils bāriņtiesas, ne arī Latvijas bāriņtiesu darbinieku asociācija, atsaucoties uz datu aizsardzību. Neviens no bāriņtiesu darbiniekiem nav arī pie manis vērsies ar lūgumiem vai konsultācijām. Izpaust informāciju par ģimeni bāriņtiesas nedrīkst. Mātes dzīvesvieta deklarēta Daugavpilī, meitenītes Rīgā, un tieši Rīgas bērnutiesa iespējams ir tā, kuras darbu vērtēs Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija. Tas, ko es varu pateikt, ka mēs izprasījuši esam bāriņtiesas lietu, lai mēs varētu vērtēt bāriņtiesas rīcības atbilstību. Bet komentēt to, kādi bija apstākļi un kas bija, es nedrīkstu. Inspekcijā vien min, tikai pēc konkrētās lietas visu materiālu saņemšanas un izvērtēšanas var sasaukt kopīgu sociālā dienesta, bāriņtiesu un valsts policijas sanāksmi, lai apspriestu tālāko meklēšanas pasākumu stratēģiju. Nezinot atbildes, mēs nevaram pateikt, jāmaina tas, jāmaina šitas vai bāriņtiesa tur un tur nav rīkojusies atbilstoši bērnu interesēm. Varbūt ir izdarīts viss iespējamais un viss maksimāli izdarīts, bet... Ir kaut kādas situācijas, kas kaut kādā brīdī varbūt ir izgājušas ārpus kaut kādas kontroles varbūt robežām vai pieskatīšanas robežām. Vērtējot institūciju atbildību, Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijā skaidro, ka regulāri izlases veidā notiek plānotas pārbaudes. Nepieciešamības gadījumā skatītas atsevišķas konkrētas lietas. Tikmēr Valsts policijā norāda, ka sievietes un bērna meklēšana joprojām norit aktīvi. Abas personas ir izsludinātas meklēšanā visā valstī. Meklēšanas pasākumos iesaistīti arī ikdienas policijas norīkojumi. Vienlaikus notiek sadarbība arī ar citiem dienestiem, apmainoties ar informāciju. Šobrīd varam apliecināt, ka tiek izmantoti visi iespējamie līdzekļi un resursi, lai atrastu bezvēst prombūtnē esošās personas. Valsts policija vēlreiz aicina aplūkot attēlā redzamo Svetlanu Ižiku un viņas meitiņu Karīnu, kā arī sniegt jebkuru personu atrašanā noderīgu informāciju uzvanot pa tālruni 6700-6734 vai 110. Ausmas Prukte Kozule, Vitālijs Duda Renoks, Latgales reģionālā televīzija.